Čau visiem! Esam atgriezušies ETS2 simulatorā un mums ir nākamā krava paņemta. Mēs dodamies uz Veronu un mums ir 11 tonnas ar pasta sūtījumiem. 342 km ceļā. Standarta brauciens principā. Tā kā? Atkal pavizināsimies pie Itāliju. Tiksim ārā no Dženovas un rulēsim tālāk. Izskatās, ka pēc šī brauciena iespējams būs jātaisa kaut pauze. Tad redzēs, cik ātri mēs piegādāsim mūsu sūtījumu. Laiciņš izskatās, ka ir savulaiņas un tāds arī, cerams, paliks. Nevar nāc lietus. Bet nu, redzēsim. Jā, sākiet atskaitīt mums naudiņu. Kas tu pa vilkšanās draugi notiek? Viss ļoti apzinīgi ievēro ātrumu, labi. Tad mēs arī ievērosim. Nu, draudziņi, kustamies. Uz turīnu mēs tā kā... Nē! Vai jau būtu?
Viens ar tuneļiem. Nesanāks nekur baigi paskriet. Vispār vajadzētu gulājumu garus kaut kā domāt par degvielas uzpildi. Tad man to pa vairiem 700 km mums degviela ir. Nu, 26 eiro tikai. Šoreiz vēl pa ledu izbraucām. Vajadzētu īstenot pildīt uztaisīt. Uztaisīsim te patās. Kamēr saulīte vēl no priekšas un sāna mums ir, ja? Kaut kā šitā, lai būtu. Žareiz nav tā, ko lūpa baigribas runāt. Bet kā jau vienmēr komentāros droši var ierakstīt kādu komentāru par to, ko gribētos, lai es parunāju šajos te super galaisīgos braucienu video. Vienu atkal būs jāmaksā par ceļu. Cik var aptrekušos ir ditāļi. Es laiku naudu atņem. Es braukšu šeit.
Ai. Nē, tā ir sen nav spēlēts vairāk, neatceries, kas ir zem kurš telefoni. Ups, gadījās. Kaut kā veiksmīgi. Nekādas mēslas nesataisījām. Brauciens vēl nav beidzies, bet man beigās cerības, ka nebūs pēkšņi vēl kaut kādi mistiskie ceļu satiksmes negadījumi vai kaut kādas tamlīdzīgas lietas. Jo, pagaidām es nevienu neesmu redzējis šajā braucienā. Kā viss vēl ir iespējams. Redzams mūsu galamērķis. €31. Nu, liekas, ka šit posms bija īsāks nekā iepriekšējais. Nu, mēs jau varbūt. Taču jā, mēs esam Beronā.
Mūsu draudzīgais DHLs. Ai, ai, ai. Nerūs, ja tu nespējams. Nu ko, veiksmīgi ir piegādāt vēl vienu kravu. Excellent, tas var paveikt citas darbiņš. Nu, jā, jā. Normāli, es tā kā pienākās. Vēl drusiet viņu pietrūkst līdz nākamajiem līmenim. Nu, cerams, varbūt nākamajā reizē. Nu jā, paldies, ka noskatījies. Priecāšos iestāst kādu laiku un tiekamies nākamreiz. Čau, čau!